grafanos, galvenais šķidrums tā. Šķidrums vai tā. O, tu domās, tu nerūk mana frizūra. Jā. Šitā tempa, ko tu parec dažādi. Nu, luņem. Tu kas normal albo. Tu grib, lai tu riešā neko neredzu? Jā, tā tu neredzēji. Un visiem būs lāksko. Kā visiem? Paga, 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 Nu jā, nu labi. Pārāk ilgi atveikt. Viņi vienkārši grib redzēt. Viņi nezinu, ka nekaut kā to. Ar ko viņš darīs? Koks, no. Koks, no teiks. Tu vēl vajag izlietīt. Izder! Tas kaut kas džakās? Nē, nepiedīsim vien. Nu reāli, tik likās man mazāk galva. Jā.